Sveiki, mani sauc Liena Šomasa. Šonadēļ raidījumā ķepa uz sirds skatieties, cik dažādās krāsās mēdz būt britu šķirnu skaķi, vai skandalozā fotogrāfa Kaspara Ūdra arhīvā ir arī slavenību dzīvnieki. Kāpēc reklāmas eksperts Mārtiņš Ķibilds uzskata, ka mopses ir ideāls mīļdzīvnieks? Un aicinu katru sestdienas rītu 10:00 no rīta skatīties raidījumu ķepa uz sirds LTV 1.